grantēt savu laikā. Un uz Lūpānu sedzeru, caur Gaigalu, aiziet 12 km gais sešs, arī kurš ir rīkots uz grantu ceļu. Man ir fotogrāfijas, es varu palaist, paskatīties. Viņi ir grupēt par šiem tīm ceļiem, tas ir uz Lendžiem, tas ir uz Luba, pa Lubānu sezeru. Kāpēc trīs ceļi? Divi no ceļiem ir būvēt ar vienu tehnologiju, un trešais, viņš ir mainīts spraigus ir izmērts. Pagādien, piecas ziemas nostāvē viens ceļš, četrus gadus nostāvē otrais un trīs gadus nostāvē trešais ceļš. Pa visiem ceļiem virzās smagais transporta, traktori, kombaini, mežu izved. Mēģinājumi pabraucām par katru no šiem ceļiem par 3-4 km uz priekšu. Mēģinājumi atrast betri, lai ir nofotografēt, lai redzēt, var viņu labot vai nevar labot. Nu, tur neatradām. Nevienas betrīs bez brīnīgi. Bez 5 gadu nekāpotās nevienas betrīs. Vienā vietā, fotogrāmi pārējais redzēt, bija pišķiņi iegūtas tā ceļš. Bet apakšā, kad izgāja no nopietnāk apskatīties par to betritāmu, bija saprotams, ka apakšā zem ceļu bija izvērta saulele, vai nebija noplētēts kārtīgi, un višķiņ izmazgāja to grantu, tāpēc ceļš piespiedā. Un es domāju, ka 8 gadi pret 12 gadiem garantijas, 8 gadi tāda tehnoloģija garantijas, un 12 gadi asfaltētam sevi garantijas laiks, bet naudas ziņā tas ir 2-2,5 reizes lētāk nekā pārēstais asfals, diezgan viegli uzklājās. Mēs varētu izmantot pēc mūsu pirmā gājienā, izmantot mūsu novadus un skatīties, kā atvistīt tos ceļus, kas mums ir mūsu rīcībā, kur ir centri gaida kaut kādas izmērās. Savienotu šo pilsētas daļu ar Turkalnas ielu, kurai atrodas kapi, kurai atrodas ceļš uz A6 šoseju, tīnuša koknise. Tad ir Rūpa, Orukie, Stirnu iela, Blaumaņa iela un Vēja iela arī, kas savienot ar tīnuši ielu pēc perspektīvā un roža ielu šeit. Jā, ir viena lieta skaita, ka šo ielu rekonstruktē renovācijai mēs nevaram piesaistīt Eiropas Savienības līdzekļus, jo šīs ielas ir lokāli mērogi un ceļiem un nākamajām plānošanas periodām. Iepriekšējā, kāds Gandrīt ielā. Tāpēc visi šī slodze būs uz budžetu, un tas, cik budžeta ietvaros var renovēt, tas ir pus kilometrs līdz kilometrs, kas, protams, ir plānums atbilstoši ielu gadumiem. Un neviena iela man šķiet nebija garāka kilometra, tā kā vienai ielai gadā apmēram plāniņš ir uz gadiem.
8 droši vien. Pirmajiem 4 gadiem šo kontaktu mēs iestrādājam rīcības plānā pie attīstības programmas un pašu kontaktu ir paturam kā nozares plānošanas dokumentu. Paldies! Paldies! Tā kā es gribēju teikt, ka, ja mēs patinamies kopumā Lūkas pilsētas, tad gan pārvaldē, gan jaunvaldē, sausim šīs lokāla maģistrālās sievas, viņas ir visas nopārtas ar cieto saģiem. Mēs skatāmies tieši šajā šajā sakālā līdzi. Patams, vēl bija tajā, ka šīs lokāla maģistrālās sievas, viņas ļoti intensīvi tiek nokobots, ir īpaši tagad, kad ir brīvības ielas remonts. Un rūpnieki jau, amatnieki jau, tās visas ielas, kas tiek intensīvi nokobots, un viņām ir tas saguns, viņām ir noietojies. Un vēl viena problēma pastāv, kad, protams, būs jāatsina lietu ūdens kanalizāciju. To, ko mēs varētu jau sākt kaut ko darīt, bet kamēr mēs neesam izpratējuši lietu ūdens kanalizāciju, kur mēs novadīsim šos te ūdens šajā te rajonā, jo mēs apsakojot uz vietas un koncentrējuši to, ka daudz no grāvijiem ir aizvērta un šim ūdenim nav kur reāli nokūst, un tāpēc arī šīs ielas vispār arī bojājās, un arī viņas stāvoklis ir tās, kas viņš atvaršajā momentā ir. Tā kā tur risināsim kompleksi un arī risināsim, skatīsimies šo no laizāmkumu piedāvājumu, skatīsimies arī asfaltu centrumu, skatīsimies arī grūtu un mēģināsim pieņemt lēmumu tā, kas būtu attiecīgi konkrētajā vietā un izmantojums. Jo šī problēma jārisina kopā vietas demokrācija. Es vērkāšu to, ka pēc Emīlas principās ūdeniem vērkājās to, ka būtu ūdeņu grozīgi, tad jāapskās, ka mēs iespēja to finansēm tieši par Alkmanu 39. Pagaugu. Tas ir viens otrs principā, ja jūs nedēļat 56 miljonu eiro, nepieciešams, lai savu statību. Asfaltē. Asfaltē. Tomēr vēl patīk, ka vēl apstīpies arī šo mūsu izvērtē par to priekšlikumu un par samazinātu par izvērtējums divreiz. Jums pielikumos ir arī plašāka informācija, kur ir arī mākāms tāpēc pievienot par plānotajiem kanalizācijas. Tad ir doma sēd, mēs doma sēd, bet jau šodien būtu pievienot. Vai nebūtu iedarīgi ietvērtējot ar koncepcijā, ko mēs plānojam līdz 17. gadām? Šobrīd ir iesāktas projekcijas, mums ir tādas prospekta projekts, ko man kungs vēl laikā rosināja, ka būtu jāpatrēt, kur mēs tikai projekts ir gatavs. Un neaizmirst arī, ka mums projekti ir iesāktas rūpnieku ielā. Tad arī kungs vēl laikā jau tur stāk, mums ir jāpatrēt. Tā koncepcija paliek spēkā, šo mēs vienkārši iestrādājam. Viņš vienkārši integrējas iekšā. Tas paliek spēkā. Es gribētu uzdot šiem Vārkvīšu kungu, kad šī koncepcija paldies spēkā un, protams, kad mēs ļoti pabārdzināmies to, kad ir čas koncepcija ir jāpabeidz, jo arī šajās te lašupais ir palielinājis izdzīvotājs skaits un daudz no pilsētas ir pārvākušies uz šo lašupas rajonu un cilvēku dzīvo un dodās bērnus dzīvot. Un arī viņi pārvietojās par šo čakstu kosmētu, tā kā tas spēkā. Šeit mēs vienkārši integrējam šo te plānu, jau esošajā plānā, kādā veidā
varētu